atgriezos es no skaistas prinčešu dzīves Vācijā. Man bija savs skaistumkopšanas salons, tur dāči, tur istab dzīvoklis centrā. Skaisti pucēties, krāsoties, tagad es vadu saimniecību. Pati bērnība, kad es biju pavisam maziņa, es biju princese. Man bija ļoti daudz atļauts. Es bērndārzā pat pusdienas laika negulēju, man audzinātājs ņēma visur līdzi. Un bija ļoti daudz privilēģijas, teiktu, izlaista. Atšķīros no citiem bērniem, viņi varbūt tā kā nesaprata, kāpēc man tas viss ir atļauts, viņiem nē. Nu, tā es uzaugu. Līdz tam brīdim, kad mēs pārvācāmies uz laukiem. Tētis nopirka īpašumu laukos un izveidoja zemnieku saimniecību. Nu, ar mammu. Un tad pārgājām uz laukiem, un tur, protams, es nebiju vairs princesīte. Tur bija pienākumi, tur bija jāstrādā, bija jāpalīdz. Nu, cik nu mēs varējām bērnu palīdzēt, bet bija pienākumi un bija jāstrādā. Un tur nebija citu bērnu, tur bijām mēs, jo tā ir privāta māja, tā kā nostāk no ceļa, tā kā citiem kontakts tikai tik, cik skolā. Un tad jā, es nebiju vairs tā princesīte. Mammai nebija arī tik daudz laika, un vienmēr bija vecākiem, ka nav laika. Pagaidi pēc tam, nav laika, mums jāstrādā, bet nu, es to tagad saprotu, ka tas bija normāli, lai mūs izaudzinātu tieši tādas, kādas mūs izaudzināja, bet arī brīdī man bija tos apvainojums, nu, ka no princeses paliku par tādu nevajadzīgu atstumtu. Pietrūka tev mīlestības, jo meklēju to pēc tam vīriešos. Un tiklīdz nebija tādas attiecības, kā gribējās tieši tas mīļums, tā viss nākošās. Nu, es ļoti viegli pārtraucu attiecības, ka uzsāku nav, tad nav un viss un tā. Bet atkal es saskatīju tēvā tieši to vīriešu ideālu, ka viņš bija tas, kas mums atnesa visu, ko mums vajadzēja, ka viņš mums apmaksāja labas skolas, ka viņš mums nopirka labas drēbes, ka nu, tā kā mums netrūka nekas, ka mēs ideāli uzaugām. Un es arī meklēju vīrieti tā kā raksturziņā ideā, nu, viņa, tēta kopija. Nu, ir, tagad ir. Beidzot, tagad var teikt, ka tāda esmu atradusi. O, jaunākais brālis ir mans elks un piemērs vispārībā, kādam jābūt ir vīrietim. Un tāds viņš arī paliks. Viņš bija ļoti smags slims, ar ļoti daudzām diagnozēm. Un tas, ko viņš sasniedza, nu, ja man kāds pateiks, ka viņam sāp mugura, viņš nevar aiziet uz darbu, nu, vienkārši es, man tas vispār nekādā veidā nav saprotams. Viņš bija akls. Viņam bija nieru dialīze, viņam bija ļoti ģenētiski reta slimība, un viņš uzcēla māju, viņš izveidoja saimniecību un pats, ja, ar varbūt draugu viņam tur palīdzēja, viņi tur kopā tusējās, bet viņš izdarīja visu pats ar tādu veselības stāvokli, kā viņam bija, un es viņu ļoti respektēju, un man viņa viedoklis bija ļoti svarīgs. Visu, ko teica, viņš ļoti ieklausījos, ņēma vērā arī, ja es atvedu kādu vīrieti, nu, iepazinos un gribēju iepazīstināt brāli, viņš bija ļoti tieši, viņš pateica, šis pilnīgi garām, nu, tā, pilnīgi atklāti, pilnīgi garām, var arī uzreiz vest viņu projām un viss. Nu, un jā, es arī klausīju, jo viņš nekad nekļūdījās, tā arī bija, ka garām. Manam brālim bija 27 veselības, nu, diagnozes uzstādītas, tā oficiāli uzstādītas. Viena biedzimta, reumatisma artrīts no vecmāmiņas, no manas mammas. Un ar to viss sākās, jo lietojot medikamentus, ārstējot to reumatisma artrītu, bojāja cits orgāns, un no viss tā izveidojās tāda ģenētiska slimība. Es negribu tādu samlot, aldemalose. Viņš nobrucina iekšējos orgānus, un tā ir letāla diagnoze. Un tad aizgāja nieris, bija tā dialīze, nu, tad beigās uz visiem asinsvadiem un iekšējiem orgāniem, uz zarnām, uz kuņģi, nu visur viņi tā kā. Bet tā pamats reumatisma artrīts iedzimts, jā, ģimenē. Man bija operācija 21 gada vecumā galvā, man operēja anērismu, viņa ir klipsēta, asinsvada paplašinājums galvā, kurš var plīst jebkurā brīdī, ja viņu neklipsē, vai kaut kādā veidā savādāk. Nu, ir cits metods arī, kad viņi var ar tādu metālu stieplī tā kā iztaisīt, bet manā gadījumā nevarēja. Un tad taisīja atvērto to operāciju. Man ir ceturtdaļa galvas kauss saskavots un ir metāla kniedēm, nu, tā kā sataisīts. Jā.
ārsts man paskaidroja, ka šī diagnoze radās no tā, nu, iedzimta, visticamāk iedzimta asinsvadu patoloģija, jo viņa neturpināja ne paplašināties, ne tā kā, bet viņai bija ļoti daudz aizliegumu, nedrīkstēja ne intīmā dzīve būt, ne dzemdēt, ne, nu, pilnīgi, tā kā ne alkohols, ne uztraukums, ne sports. Nu, es domāju, 21 gadu vecumā, nu, neviens tā negribētu dzīvot, un es izlēmu par labu tomēr viņu operēt. Es pārvācos uz Vāciju, tāpēc, ka man valoda jau bija zināma. Es Vācijā izgāju praksi, pavāru praksi jaunībā, jo es mācījos maksas skolā. Un, lai pabeigtu maksas skolu, lielākas privilēģijas, ja tu esi izgājušo praksi ārpus Latvijas robežām. Un tad bija laiks, gads ar kaut ko es nodzīvoju tur periodiski, iziet to praksi restorānā vienā Vācu. Un man tā pilsēta bija zināma. Un es braucu tieši to pilsētu, kur es biju jau dzīvojusi, un cilvēki kaut kādi bija zināmi, vietas bija zināmas. Un valoda bija iemācīta, un tad man vieglāk, protams, viss bija uzsākt no nulles. Nu, sākums bija grūts, nebija jau nekā, bet beigās jau mēs dzīvojām, nu, tā, diezgan labi, ļoti labi. Man bija savs skaistumkopšanas salons, tur dāči, trīs tap dzīvoklis centrā. Sākums bija, protams, visāds tur bendārs iekārtošanas un papīra sakārtošanas, un bija tāds ļoti stresēns laiks. Un man bija jāpaspēj uz darbu viņam uz bendārs, un, nu, bija grūti, jā, sākums bija grūts. Tas brīdis, kad vajadzēja pārvākties atpakaļ, es vispār cerēju, ka tas nekad nenotiks. Es sapratu, ka brālim, nu, ir šīs veselības problēmas un ka tas var agri vai vēl notikt, jo viņš tā kā par to jau runāja, kad viņš palika tā kā guļošs un tā kā nebija, kas viņu kopja, un viņš tā kā ieminējās, ka viņam vajadzētu tā, kas palīdz. Un tad es viņam piedāvāju variantu, ka, nu, okay, es esmu gatava atgriezties Latvijā, dzīvosim kopā tavā mājā, visi, ja, un vadīsim kopā saimniecību. Uz ko nebija gatavs viņš. Viņš viens gribēja to visu darīt. Un viens, nu, tā kā viņš pieredze bija, ka es pats, man nevajag. Un, nu, es teicu, un savādāk es nevaru. Nu, kā tu iedomājies, es tev dienu dienā palīdzēšu, un kur es strādāšu, ko es darīšu, kā es bērnu savu, nu, apkopšu, jā, nu, tikai kopā dzīvojot. Un tā kā beigās viņš jau piekrita, tad, nu, tad jau viņš ļoti strauji aizgāja, nomira. Nu, un tad bija tā, ka man tēts nolika tā fakta priekšā, viņš teica, vai nu tu atgriezies, vai nu tu šeit visu turpini, vai viņš saka, man, nu, viņam tā kā jālikvidē, jo viņš nevar divas saimniecības vadīt. Un to māju viņš saka, es neskriešu un nekurināšu, un es viņā nedzīvošu, man viņa nav vaidzīga, un tos ogulājus arī es nevaru apkopt. Tad, nu, viņš saka, es vienīgi es varu tur iesēt graudus, nu, tos laukus apkopt, bet tā saimniecība tad zūd. Es sasniedzu visu, ko es gribēju dzīvē sasniegt, un man tagad vienkārši tā hop, atsakies no visu, ko tu esi smagi, nu, tā kā sasniedzis, un vienkārši brauc. Un es sapratu, ka nebūs. Vienu dienu es braucu, otru es nebraucu. Es vienkārši piecēlos vienā rītā, pasūtīju busu, un otrā dienā aizsūtīju ar savām mantām jau pirmo busu uz Latviju. Divu nedēļu laikā es biju pārvākusies pilnīgi uz Latviju. Nu, bija grūti, jo es atbraucu uz neremontētu māju. Māja bija uzcelta līdz reģipsim, bet, nu, bez remonta. Palikt nav kur, beidzēju padzīvot pāris mēnešus pie tēta. Dabūju covidu to pirmo, ļoti smagā formā, ar apusēju plaušu karsoni, un, nu, tā, nu, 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 knapi izvilku. Un tad, nu, jā, tad sanāca, ka es izremontējām virtuvi, vannas istabu vienu un bērnam dēlam istabu. Un, nu, jā, tad sanāca tā, ka tam no tādas foršas, komfortablas ekstra dzīves tu atgriezies, nu, pilnīgā bardakā, kur mūžīgais remonts, kur ir putekļi. Es esmu pedanti. Man patīk kārtība, man patīk tīrība, un tur es viņu nevarēju uzturēt. Un man sākās emocionāli, nu, ar sevīm cīņa, pārdzīvojumi, kad es tādā bardakā dzīvot negribu. Nu, un tad, kamēr es ar to tik galā, tagad pagājuši 3 gadi, es varu teikt, ka man tas mazāk uztrauc. Jo es redzēju, kā tas viss tapa, un tur ir, nu, es taču kopā ar brāli biju, es redzēju, kā viņš lasa aklas cilvēks, jūs iedomājaties, sēž pie krūma, lasa jāņogas. Viņš sagaida to brīdi, ka viņš ir gatavs, nu, viss sarkans, jā, tad viņam pasaka gatavs, viņš sēž lasa, viņš saka, Agnes, atnāc čurpām. Es saku, kas ir, viņš saka, tu dzirdi dūc kaut kas, nu, dūc reāli. Es saku, tu esi lapseņu pūznī, mūc, un tad iedomāties, kāds ir neredzīgs cilvēks, ka viņš skrien pāri tam laukam milzīgajam, neredzot. Nu, tur ir ļoti pozitīvas emocijas, man nē, viennozīmīgi nē, tas nav cenas tai saimniecībai. Mani motivē cīnīties, protams, mani bērni. Tāpēc, ka es gribu, lai viņiem viss būtu, lai viņiem nekad nekā netrūktu. Un, nu, tie mērķi, ko es gribu vēl sasniegt, un tā kā es ticu tā kā brālis, ka viss to redz. Un es gribu apstāties pie tā, ko viņš gribēja sasniegt, un es gribu sasniegt to, un tad es varbūt tā kā atslāptu.
nu, tā kā es viņu tad liktu varbūt mierā, jo es man tāds sajūt, ka es viņu nelieku mierā. Jo es gribu, tu skaties, es tūlīt būs tas, ko tu gribēji. Nu, un tad, kad tas, varbūt tas cehs būtu gatavs, būtu izremontēta līdz galam tā māja, un viss būtu tā, kā viņš gribēja, ja? Nes pat teras tais, tā kā viņš gribēja. Nu, tad es varbūt tā kā atslāpt, sākt dzīvot, varbūt savu dzīvi. Es it kā dzīvoju savu dzīvi, jo man patīk tas, ko es daru. Nav tā, ka es daru to tikai brāļu dēļ. Nē, man patīk tas, ko es daru, bet es daru, lai piepildītu tā, nu, tur sanāca tā, ka man jaunībā mēs ar brāli, ka runājām, man bija sapnis, ka es gribētu privātu māju ar lielu terasi, kur es no rīta dzeru kafiju un skatos uz zemeņu lauku. Un iznāca tā, ka to sapni man piepildīja brālis. Un es tagad uzskatu, ka nu, mans pienākums ir piepildīt viņa sapnis. Es dzīvoju laimīgi, tā kā man patīk, bet es gribu tā kā, nu, novest līdz galām to saimniecību tādu, kādu redzēja viņš viņu. Viņa tagad ir tādā, teiksim, pusmastā. Es gribu viņu novest līdz galam ideāli tādu, un tādu, par ko tu runā cilvēki. Jo par viņu runāju par manu brāli un runāju par to, ko viņš dara. Un, nu, es gribu, lai runā arī pēc viņa nāves par viņu atstāto. Vienīgais, kad ir citreiz nu, tie brīži, lūzuma brīži dēļ tiem cilvēkiem, tiem pārmetumiem, nu, kas nāk uz manu pusi. Ļoti bieži man pārmet, ka es esmu visu dabūjis gatavu. Un kas tam man nekaid dzīvot, un man šis ir gatavs. Un tad es pat esmu video atceros filmējusi, kā es tirinu no tiem krūmiem naudu nost, ja? Nu, cilvēki nesaprot, gatavu jau var atstāt pilnu kontu ar naudu, kuru var nodzert nedēļas laikā, ja? Pa bāriem Rīgā. Var atstāt glaunu mašīnu, kuru var sasist otrā dienā, ja? Nu, tur uzdzīvojot. Viņi nesaprot, ka tas ir jākopi. Kad tur neaug tenīs kokos tā nauda, kad tur jāiegult milzīgs darbs, to nesaprot cilvēki. Viņi domā, ka man iedeva rokās gatavu, un tāpēc es tik krut dzīvoju. Tik labi dzīvoju, tāpēc, ka man viss ir gatavs. Man ir draudējuši atklāt ar atklātu seju, ka man izkropļos. Es esmu saņēmusi tādus draudus, par ko īsti nesaprotu. Man dzīve nebūtu nav viegla. Tāpēc, ka es arī strādāju, kad mamma mira, nu, ar vēzi, pa psihologu viņai. 4 stundas dienā es ar viņu runājos un uzklausīju visu no Alidzet, kas ar viņu tenī dienā nav noticis. Un gadiem, te bija kādi 4 gadi, un viņa aizgāja, un tad brālim kras pasliktinājās šī veselība, un tas bija psihologs brālim. Un vēl līdzi visas manas problēmas, kas man taču ir bērni un ir ikdienišķās problēmas, un dēls ar tādām veselības problēmām, kā disciplīnas problēmas. Un mēs nevarējām iziet sabiedrībā, jo viņš taisīja scēnas, skandālus, mūs nelabprāt uzņēma kaut kur kafejnīcās vai kaut kur. Un es to laiku pavadīju divvientulībā, teiksim, tā ar viņu, audzināju viņu un dzīvojam tikai divatā. Man nebija ne randiņu, ne tikšanās ar kaut kādu veidu, jo īstenībā tas arī dažreiz palīdzēja, jo bija vīrieši, kas tā kā, nu, davai, nu, tomēr pamēģinam, un tiklīdz viņš satika man dēlu, viņš vienkārši pazuda, un es tā atbrīvojos no tiem, kas tiem uzstājīgiem vīriešiem, jo neviens nebija gatavs uzņemties to, ko darīja. Viņš bija tāds, nu, nevaldāms bērns, vienkārši nevaldāms. Tagad tā diagnoze ir uzlikta tāda, ka viņam ir koncentrēšanās uzmanības problēmas un hiperaktivitāte divās pakāpēs. Bet 10 minūtes tam jādod iespēju izkustēties. Nu, viņš ir valdāms tagad, bez medikamentiem, bez nekā, viņš ļoti mīļš, bet bērnība bija traka. Nav viegli iet kā tankam visu laiku, ir jau arī veselības problēmas, kas paliek aizkadrā, ko neredz citi. Pagājuši, kad bija epizode rudenī, ka es jau sapriecājos, ka sezona esmu veiksmīgi pabeigusi. Tas ir strādāt, teiksim, no marta, bez nevienas brīvdienas līdz novembrim. No rīta līdz tumsai, bet bez nevienas brīvdienas. Mēs nebraucam ne uz jūru, mēs nedaram neko. Mēs tikai strādājam. Un man pazuda redz uz brīdi. Nu, tad es sabijos, es domāju, ka man ir insults. Izsauca ātro palīdzību, izrādījās pārslodze un, nu, brīdinājums tā kā. Pirms tās nelaimes, kas var notikt. Vai es kaut ko mainīju? Nē. Es turpināšu tagad iet, un, jo man ir mērķis, ko es gribu uzstādīt. Un es iešu to mērķi. Es gribētu nodzīvot tāldz vecumdienām, foršitanīs laukos, kur es esmu ideālā saimniecībā, kādu es viņu tagad redzu, nu, tā kā. Un tad sēdēt uz tās terases un jā, dzert to kafiju un skatīties uz tiem laukiem. Tas būtu tas, laikam, piepildījums, ka es esmu nodzīvojis pareizi. Jā, es šobrīd esmu laimīgs cilvēks. Man ir ģimene, man ir
veselība, man ir veseli bērni, man ir ideāls vīrs, jā. Nu, varbūt to brāli nepalaižu. Nu, tas man tā kā, nu, nedod to mieru. Jo man liekas, ka viņš man vēro un ka es kaut ko daru, es vienmēr nu, tā piedomāju, vai viņam patiktu. Nu, jā, nu, tas tāds nemieris iekšā ir, jā. Bet par savu dzīvi, tā kā, jā, es laimīga.